Jau otro reizi divu nedēļu laikā valsts robežsardze izmantojusi šaujamieroci cilvēku aizturēšanai, kas mēģināja šķērsot robežu nelegāli. Svētdien robežsargi Silenas pagastā pamanīja pazīmes, kas liecināja par nelegālu robežu šķērsošanu. Kopīgi ar kinologu un suni robežu pārkāpējus izdevās aizturēt Silenas ciema apkārtnē. Aizturēti 4 Kongo un 1 Senegāles pilsonis. Aizturēšanas brīdī viņi nepakļāvās robežsargu likumīgajām prasībām un bēga. Tāpēc robežsargi raidīja brīdinājumu šāvienu gaisā. Robežu pārkāpēji atgriezti izceļošanas valstī. Piebildīšu, ka šogad no nelikumīgas Latvijas-Baltkrievijas robežas čērsošanas atturēti 6134 cilvēki, bet humāna apsvērumu dēļ Latvijā uzņemti 292 cilvēki. Ļoti liels pārkāpējs skaits bijis vakar pirmdienā, kad valsts robežsardze novērsusi 107 robežu pārkāpēju mēģinājumus iekļūt mūsu valstī.